visiem! Esam atkal ceļā, dodamies uz Vārdi. Aiz stūriem tas ir kārtējā ekspedīcija. Vasaras otrā ekspedīcija jau leģejas. Tā ir Džeki jau roka jau otro dienu. Mēs tagad piebiedrojamies. Raksim sarkanarmiešus, principā latviešus, kas bija sarkanarmijas 308. divīzijā. Formējās 44. gada augustā, jūlijas augusts, man liekas, un līdz kara beigām arī cīnījās. Viens pazīstams atrada apbedījums, veids kontroli racienu un konstatēja to, ka vismaz 70 karavīri tur ir apbedīti. Pirmajā dienā viņi ir izlikuši 32 karavīrus. Tagad šī ir otrā diena, kaut kur šeit, kur iet iekšā. Mēs arī pabraucam garām, tūlīt metam ripā, brauksim iekšā un tad, ka viss turpināsies. Mēs varam aiziet, nē? Es vienkārši te izies kaut kur līkumiņu, parādīšu tikai, kā Džeki te raka vakar jau sāka karavīru samest. Viens ir otru gandrīz, nē, bet blakām ļoti tuvu. Te turpina rakt. Te sākās šķirošana. Pļava blakām ir, pļavai blakām tur arī māja bija, aizmirst tās nosaukumu, bet no tās mājas tur bija lazarete. Tur bija māja, kara laikā tur bija saucamā lazarete, un no tās vietas arī viņi tika šeit apbedīti. Tā kā jā, principā, žēl ir tas, ka identifikācijas kaut kādi medaļas, kapsulas, nekas te īsti nav. Principā vakar 32 cilvēki vai 35, šodien jau te jau arī 11. Īsti nevienam klāt nekā nav, izņemot pogas, vai arī, man liekas, arī bija zvaigznīti uz plečiem. Nekas te vairāk arī nebija. Jā. Var iedomāties pirms 75 gadiem, kā Džeki te cīnījās, skrēja. Ja mēs varam paiet, varbūt bišķīt tur par ieraudzīt, ka tā māja tur bijusi ir. Varam jau var aiziet, nav tālu jāiet. Var redzēt pēc, kur braucis ir traktors, racējs no otras puses, jo tajā pusē ir grāvis liels, tur pārvākt nevarēja. Varam aiziet līdz mājai. Nav tālu jāiet. Grunts ir laba, smilts. Smilts mās, tāds pa vidam. Kauli saglabājušies labi. Vai kur redzēt lielie ozoli. Māja bija 150-200 metri no apbedījuma vietas. Var redzēt, ka dīķīts ir bijis arī kaut kāda klētiņa. Tā. Ejam lēnām. Jā, tie bija 308. Latviešu divīzija sarkan armiešu pusē. Skaitījās un latviešu. Tur bija latviešu krievu formējums. Šeit varam redzēt, kur ir bijis mājavieta. Tūlīt ieiesim viņš tuvāk. Ko jau pamati ir redzami. Ko pamati ir.
Eko akmeņi. Tā, tad reku mēs arī esam. Vecā mājvieta, kas kara laikā kalpoja kā kareivu lazarete. Te viņi nāca. Karavīri daži ir bez apakšžokļiem, bez kājas. Principā saprotam lieta. Reku dzelži arī mētājās no konteinera. Nē, jā, no konteinera vai lādiņa. Dzelži. Viss ir bijis te patām. Tas nav ozols. Izskatās pēc, nezinu, pēc liepas. Ozols reku šeit. Ozols ir. Šī izskatās pēc liepas laikam. Arī. Tā kā jā, viss ir ļoti tuvu. Jūnijas ir pagājuši gan 10 mēneši, kopš pagājuši gadu jūlijā meklēšanas vienību leģendi pacēlām pie Guļaucas mājām 308. divīzijas karavīrs. 308. padomju savienības divīzija, no kurā 90% bija latvieši, tika atrasti pie Guļaucas mājām. Tolaik tajā laikā tur bija hospitāls, un no hospitāļa viņi bija aprakt netālu Mežmalā. Pagājuši gadu mēs viņus ekshumējām, kopā 66 karavīrs, un ir pagājuši 10 mēneši, un mēs esam beidzot Tušķu kapos. Tušķu kapi ir tā vieta, kur viņiem bija jābūt pēc fakta, kur viņiem vajadzēja gulēt, bet realitāte bija tāda, kad viņi bija Guļaucē. Tas brīdis beidzot ir noticis, kad mēs viņus pārabedījām. Jau svinīgā daļa ir pagājusi. Puķītis jau ir nolikts. Tādai atkāpītāji vienkārši gribēja parādīt, kā tas process. Man bija vienkārši video no paša sākuma pagājuši, kā mēs braucām palīdzēt. Un gribēju laikam nofilmēt arī beigas, kā tas viss izskatās, kad un tā kā oficiāla daļa garām, un tad mēs tagad mazliet uzēdam, padzeram kafiju, parunājamies. Kopā no 66 karavīriem, 26 karavīriem pieteicās ģimenes. Tā kā tas arī ir ļoti labi, kad tomēr arī atgriežās beidzot no kara tēvi, dēli. Un tas ir tāds labs nobeigums tam visam. Tā kā par godu šodienai izdomājām atnākt apskatīties mūsu nometnīti. Pirms gada skats bija skaistāks, viss nopļauts bija. Uz to pusi iet tās Guļaucas mājas. Tur bija tas hospitāls. Ka mūsu nojumīti ir. No malas jau atkal grūti ceļmalas ierādīt, viss ir aizaudzis. Nojumēji stābi labi, ne? Niedras arī vēl turās. Nopļauj zālu un var vienkārši taicīt nākamā ekspedīciju. Viss notiek. Jā, nu ot tur. Mēs te gājām, man liekas, apkārt ceļu, jo te bija purvains ar to malu. Tur bija tās mājas. Tā kā stāsts ir tāds. Tie, kam interesē pēc fakta,
Tā bija 308. latviešu strēlnieku divīzija. 90% no viņiem bija latvieši, iesaukt 44. gada beigās. Un cīņas šeit Beju krogā. Principā Beju kroga cīņas, tās ir stūra cīņas, kur vienkārši 308. divīzija centās pārlaust fronti. Jā, tur bija tas hospitāls. Netāli ar ceļš ir izcirsts jau, pagājušajā gadā vēl nebija.